pirmo reizi kopš 4 mēnešiem darātu atkal atskatīties uz kanāla veiktspēju un veikumu. Tātad šajā laika posmā, kas ir ilgāks nekā 4 mēneši, ar kanālu nav noticis pārāk daudz. 3000 skatījumi ir rādījums, kuru iepriekš ir izdevies sasniegt pat vienā otrā mēnesī. Ir pat bijušas dienas, kad ir bijuši vairāk kā 1000 skatījumi. Kamēr šai laika posmā bija pat dienas, kurās bija mazāk kā 10 skatījumi. Un, nu, daži no sižetiem arī sniedz atbildi, kāpēc tas tā ir bijis. Proti, Dobeles svētku un Aucas svētku sižeti. Kaut kā, nu, tie mērķi paigi smagi atiet no tautām un ieslēgties un strādāt visu laiku nesanāca. Cevišķi vasarīgais laiks darīja savu, sanāca vairāk tusēties, sanāca vairāk baleti, sanāca vairāk uzdzīvot. Un attiecīgi, nu, neizdevās radīt tik daudz sižetus un tik daudz saturu. Gluži otrādi bija pat tāds viens izteikts kauna mēnesis, proti jūnijs, kad netika publicēts pilnīgi neviens video. Tas ir, nu, galīgi nepieņemami, galīgi garām. Bet, nu, kā bija, tā bija. Tas jau no laika galda tā ir bijis, ka ir bijuši labāki mēneši, ka ir bijuši sliktāki mēneši. Tas nav it nekas traks. Un šeit es viennozīmīgi neseredzu kaut kādu cilvēku dezinteresi vai nu, atbalsta kritumu, bet gan es redzu vienkārši savas rīcības sekas. Es nebiju tik aktīvs, nebiju tik čakls. Arī, ja mēs uzmetam aci uz tiem laika konta menedžmenta rādītājiem, tad mums jāsacina, ka nu, ainava nav iepriecinoša. Viņa galīgi nav iepriecinoša. Un, nu, rezultāti tad arī ir attiecīgi tādi, kādi viņi ir. Tur neko nevar noliekt. Bet, nu, jā. Ja ir kāds tumšāks brīdis, kāda bedri, tad jau, protams, pēc tam seko arī kāds gaišāks un saulaināks brīdis. To man īsti šauba nav. Paldies, ka skatījāties!